Dogs News. Redījums Latvija Eiropas mājā. Tā ir aktuāla un interesanta informācija par Eiropas parlamenta darbības principiem un funkcijām, par to, kā Eiropas parlaments var ietekmēt Latvijas iedzīvotāju dzīvi, par Latvijas lomu vienotā Eiropā, par to, kā aizsargāt Latvijas intereses Eiropā un to, kā pati sabiedrība var ietekmēt Eiropas parlamenta procesus. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Latvija Eiropas mājā saturu atbild SIA RNR LTD. Labdien visiem klausītājiem, tas ir raidījums Latvija Eiropas mājā un šodien to vadīšu es, Anastasija Osmolovska, un pie mums studijā ir Eiropas lietas eksperte, domnīcas provadus pētniece Dāca Akulta. Labdien! Labdien! Parunāsim šodien par pēdējiem notikumiem. Nedēļas sākumā Eiropas parlamenta ar nelielu balsu pārsvaru apstiprinājis Ursulu von der Leyenu, Eiropas komisijas prezidenta amata sieviete, tagad ir sieviešu sieviete. Teiksim tā, kā jūs vērtējat viņu kā kandidātu vai to visu procesu? Visu to gan procesu, gan viņu kā kandidātu. Nu, man laikam es esmu no tiem cilvēkiem, kurš nav ļoti lielā sajūsmā par procesu kā tādu, jo man tomēr uztrauc fakts, ka Eiropas parlamenta vēlēšanās mēs vēlētāji otro reizi pēc kārtas tikām trenēti pie idejas, ka katra lielā Eiropas partija grupa un visās valstīs mazās partijas, teiksim, nacionālās partijas ir vairāk vai mazāk tomēr vienai no tām grupām pieslēgušās, ka viņi izvirza savu kandidātu, kas tad varētu būt Eiropas komisijas prezidenta kandidāts. Un jau pagājušā reizē, kad Jean-Claude Junckers tika izvirzīts, šī sistēma strādāja. Eiropas tautas partijas grupa ieguvis lielāko balsu skaitu toreiz vēlēšanās. Protams, sociālisti bija otrajā kārtā un tad otrajā rindā un tad šī vienošanās, ka viņiem paliek Eiropas parlamenta prezidenta amats, ja, bet tas, kas gāja uz Eiropas komisijas kā kandidāts uz Eiropas komisijas prezidenta amatu, tas arī tika izvēlēts un arī ieguva Eiropas parlamenta atbalstu. Šoreiz visi tā sauktie špicin kandidāti, kā tie Eiropas komisijas kandidāti no visām lielajām Eiropas partijām tika, teiksim tā, izbrāķēti, jo tie, kas ieguvis lielāko balsu skaitu no tām politiskajām partijām, Eiropas tautas partijas grupa un sociālisti, dažām dalībvalstīm bija ļoti lieli iebildumi. Un, diemžēl, tas nozīmē, ka Eiropas parlamenta vēlētāji nu, kaut kādā ziņā tiek uzmesti, jeb nu, piemānīti. Jo mēs gājām uz vēlēšanām un domājām, ka nu, mēs līdz ar to arī kaut kādā veidā pasakam savu atbalstu vienam vai otram kandidātam. Un tas parāda, protams, realitāti, kāda šobrīd Eiropas Savienībā ir, ka mums ir dažas valsts, kurām ir lieli iebildumi, un Eiropas Savienība nekad nav bijusi tāda sadarbība, kurā mēs gribam kādu valsti ilgi izolēt. Nu, vienmēr sakot, tādā veidā mēs esam nonākuši pie kompromisa, ka pēkšņi no maisa tiek izvilkts jauns kandidāts. Un jā, protams, es priecājos, ka šis cilvēks varētu tiešām nest kaut ko kolosālu Eiropai un tas, ka tā ir pirmā sieviete Eiropas komisijas prezidenta amatā un septiņi bērni un tam līdzīgi, nu, mēs varam diskutēt par dažām kritikām, kas nāk par viņas agrāko, teiksim, darbu vērtējumu Vācijas politikā, bet man kā vēlētājai un cilvēkam, kas seko šim lietām ļoti, nu, teiksim, salīdzinoši detalizēti, man tomēr uztrauc, ka šis process ir bijis tāds, kad Eiropas parlamenta vēlētāji, Eiropas Savienības vēlētāji ir piemānīti un mums pēkšņi ir jāpierod pie pilnīgi jauna cilvēka, par kuru mums nav bijis iespējas, teiksim, savu attieksmi veidot priekšvēlēšanu laikā un paši tie kandidāti, kas ir braukuši pa visām valstīm un stāstījuši savas idejas, kā viņi grib to nākamo 5 gadu posmu Eiropas Savienībā vadīt, nu, jā. Nu, viņi, kā saka, arī izčakarēti. Kādi mums tie instrumenti ir? Vai mēs varam, nezinu, kaut kādas aptaujas taisīt, ka nu, Latvijas arī Eiropas Savienības iedzīvotāji un valsti, viņi nav visi ar mieru ar to kandidātu, ar to, kā tas notiek? Nu, galvenokārt te būtu jautājums tām valdībām, kas Eiropa padomē šo lēmumu pieņēma. Un mēs zinām, ka arī mūsu premjers bija viens no tiem retajiem cilvēkiem, kas mēģināja vadīt šo procesu.
Un, protams, mēs varam paprasīt viņam nu, tās detaļas, kā tas iekšēnē izskatījās, jo tās diskusijas bija ļoti asas un iebildumi pret tiem kandidātiem bija ļoti asas. Un tur acīm redzot bija tā situācija, ka citu risinājumu kompromisu nevarēja atrast. Un tad, protams, ir šis jautājums, nu, uz kurien mēs varam virzīt šo kritiku. Ka mums ir tādas valsts kā Polija, Ungārija un Francija un citas, kas uzskata, ka šis spicenkandidātu process ir, teiksim, tā priekš kaķiem un tas viss ir kaut kur jāmet ārā, jo redz, mums ir kaut kādi iebildumi, vai arī mēs varam savu dusmu virzīt uz lielajām Eiropas politikas partijām un prasīt, tad kur jūsu darbs izvirzot vienu vai otru kandidātu, tā skaitā darbs ar dalību valstu valdībām, ka, teiksim, viens vai otrs kandidāts, kuram jums ir viena vai otra iebildumi, ka jūs tomēr saprotat, ka nu, te ir demokrātijas process un jums ir jāņem tas vērā. Tā kā tur ir vairāki, teiksim, virzieni, uz ko var prasīt tos jautājumus, to atbildību, teiksim, atskaitīšanās par to, bet kā es saku, protams, tā ir vienkārši Eiropas Savienības realitāte šobrīd, ka mums ir tādas vairākas valsts, kuras ļoti priecājas par šo iespēju uzlikt savu veto roku uz kaut kādiem lēmumiem un priecājas par to, ka Eiropas Savienība nevar būt vienota ap šo kandidātu, jo ir šī kritika. Ir šī kritika par pašu izvērtēšanas procesu, ja mēs nerunājam par pašu von der Leyen's kaut kādu kritiku par viņas agrāko darbu Vācijas politikā. Ja tieši par viņu runāt pirms tām vēlēšanām un pirms tās balsošanas bija arī kritika saistīta ar to, ka tas ir Merkels kandidāti, ka Merkel pat nevarēja nekā tur viņa teica, es neko nezinu, sēdēšu klusiņā un neko vēl neteiktu, lai neviens neteiktu, ka tā Vācija tomēr dominē tagad un viņai ir tas pēdējais vārds ir aiz Vācijas. Nu jā, nu... Es saku, tur droši vien ir jautājums tādam, kā mūsu Krišāņam Kariņam, kas ir sēdējis pie tā galda un varbūt viņam var paprasīt, no kurienes tā ideja radās, kāpēc tieši šis kandidāts. Un, protams, arī Eiropas Tautas partijas grupa, no kurienes nāk, von der Leyen skundze, arī, nu, protams, atbalstīja šo kandidātu. Ja, ja nevarēja to pirmo savu dabūt cauri, tad nāk tas otrais. Bet, protams, nu, tur visādi jautājumi par Vācijas dominanci, Vācijas-Francijas dominanci, ja Francijas prezidents arī ir iebildes pret špicenu kandidātu izvirzīšanu, ja, tiem, kas tur bija iegūši tās lielākās balss, arī viņiem nepatik. Tā kā, nu, jā, bet tur vienmēr ir tas jautājums, kā mēs balansējam vai rodam to līdzsvaru citām valstīm. Un te, protams, tas jautājums no mūsu puses, ne tikai no Baltijas un Centrāla Eiropas, Austruma Eiropas valstu puses, bet arī no Skandināvijas valstu puses, to mēs bieži vien šeit aizmirstam, mums uztrauc tikai mūsu tuvākais bloks, ja. Bet arī no Skandināvijas valstīm neviens nav ieguvis šos te jau augstos amatus. Viņi vispār jau tādi klusi, man liekas. Jūs tagad pateicat par Skandināviju valstis, mēģināt atcerties, kurš no Skandināvijas valstīm vispār ir Eiropas Savienība, jo viņa balss vispār ir kaut kāds klusi pa visām. Nu jā, Dānija ir visi tie, teiksim, tie opt-out, kā saka, nu, izņēmumu gadījumu no kopējām politikām, tā kā viņiem ir kaut kādas savējās lietas, nu jā, ne Dānijā, ne Zviedrijā, mums nav eiro, nu Somijā mums ir eiro, Somija mums vairāk tā kā kaut kādā ziņā var būt šķiet ar Eiropu saistīt, ja, bet jā, es ir sekoju nedaudz Skandināvijas mēdījiem un tur, piemēram, protams, tas jautājums par to, kāpēc, nu ne tikai Baltijas, un centrāli un austruma Eiropas valsts, bet vispār neviena kandidāta arī no, teiksim, ziemeļa Eiropas. Ja, ja mēs, tagad prezidents arī runā par Latviju kā modernu ziemeļa Eiropas valsti, ilgspējīgu ziemeļa Eiropas valsti, nu no šī bloka neviens cilvēks nav izvirzīts šajos augstajos amatos. Francija, Beļģija, Spānija, Vācija, Itālija. Nu, un tad ir tas jautājums, kā tagad šis balanss varbūt tiks mēģināts atrast šajā jaunajā komisijā ieceļot kaut kādos atbildīgākos amatos, viceprezidenta amatos, cilvēks, kas nāk no tiem reģioniem, kas kaut kādā ziņā šobrīd ir apdalīti vai neparādās šajās augstās vietās. Mums ir savs kandidāts un diezgan spilgs tāds Dombrovskis kungs, par kur runā un kurš ir, nu, ka Kariņa kungs arī vakardien teica, ka nav ievērots reģionālais līdzsvars un Dombrovskis jādabū kaut kādu augstākā amatu, kā jūs domājat, vai tas ir iespējams? Nu, šeit pa Dombrovska kungu runājot, protams, joprojām paliek
jautājums par von der Leyenas kundzes uzstādījumu pusē komisijas cilvēku, komisāru būs sievietes. Jā. Un viņi sagaida, ka no katras dalību valsts tiks piedāvāt divi kandidāti. Tas, ko es dzirdu politikas diskusijās, ko mēs arī medijos dzirdam, ka cilvēki uzskata, ka tas attiec uz tām valstīm, kuras vēl nebija izvirzījuši savus kandidātus. Es nedomāju, ka tas ir... Tas var būt tā, jo tas nozīmē, ka nu jā, jūs tā kā saka nepārsteidzāties un tagad nu spiedīsieties iekšā tajā sieviešu, teiksim, kvotā, ja? un meklējiet vienalga, ko, bet atrodiet labu piemērot kandidātu sieviešu dzimtē. Es nedomāju, ka Latvija ir dabūjusi atlaidi no šī mājasdarba. Manuprāt, Latvijai būs jāpiedāvā divi kandidāti un nav tā, ka Latvijā nav šādu sieviešu dzimtes kandidātu, kas varētu šo darbu veikt. Protams, Dombrovska kunga gadījumā tā dilēma nelielā ir tā, ka nu, viņš jau ir gan izgājis to Eiropas parlamenta ievēlēšanas procesu ar ļoti labiem rezultātiem, arī atteicies no Eiropas parlamenta deputāta mandāta. Tā kā principā ir visu uzlicis uz šīs kārts, tā kā šeit tad ir jautājums par to, cik mēs kā valdība arī Eiropas parlamenta deputāti, tad dodam tos argumentus, kas spēlētu par labu tomēr Valda Dombrovska izvēlēšanai. Jūs teicat, ka mums ir tas sievietes, kur varētu kandidēt, kas jūs varat nosaukt vārdus uzvārdus? Es nebūšu tas cilvēks, kuram šo prasīt, ne tāpēc, ka vienkārši es neesmu tajās diskusijās, bet noteikti mums tādi cilvēki ir. Kas varētu būt? Nu, piemēram, Baiba Rubes, kas Real Baltikā ir strādājusi ar ļoti starptautisku pieredzi. Nu, tas pirmais cilvēks, kas man nāk prātā. Nenozīmē, ka daudz citi cilvēki arī nevarētu šo darbu uzņemties darīt. Bet es saku, tas nu, protams, šis jautājums ir tāds interesants, tāpēc, ka ņemot vērā visus tos parkus, kas ir par Valdi Dombrovski, kā Latvijas, teiksim, cilvēku Eiropas komisijā, un tas, protams, ir jāsaka ar visu to, ka cilvēks tur nevar būt latvietis Eiropas komisijā, viņam ir jārūpēs par Eiropas interesēm, bet tomēr, kā mums ir tas princips, viena dalība valsts, viens komisārs, tad runājot visus tos par punktus Valda Dombrovska kandidatūrai, ir, protams, jautājums, kāpēc tāda sieviete gribētu šai procesā piedalīties. Mm-hmm. Un tur varētu būt šī problēma. Nu, mēs jau zinām, ka visi jūs atbalstīsiet valdībā, vai vairāk vai mazāk atbalstīsiet valdībā, tak vēl lēmums jau no koalīcijas ir, vai ne? Tad kāpēc man iet šajā publiskajā procesā vienkārši tikai tāpēc, ka es būšu ieguvusi savā CV ierakstu, ka es tiku tā kā nominēta kā kandidāta no Latvijas, ja, lai šī te dzimuma līdztiesība tiktu arī no Latvijas kandidātiem ievērot. Kā jūs domājat, tas viss nepadarīs to procesu ilgāk? Eiropas komisijas izvēlēšana? Jā. Es domāju, ka nē, jo mēs tā kā von der Leyenas kundze saka, mēs esam puse no sabiedrības, mēs esam tikpat spējīgi, ja ne dažos punktos varbūt spējīgāki tvert to visu. Tā kā mums noteikti arī šajā te dzimuma sadaļā ir ļoti daudz kandidātu, un piemēram, Zviedrijā ir tieši otra problēma. Viņi līdz šim visu komisārs ir izvēlējušies sieviešu dzimtē. Tā kā viņi tagad saka, aha, būs acīm redzot, būs jauna stratēģija jātais, jo vienmēr ir virzīts, nu, tā skaitā šis dzimuma līdztiesības jautājumu virzīšanai sieviešu dzimtes pārstāvs, bet pavisam noteikti visās valstīs ir cilvēki ar šādu pieredzi, varēs nodot to sarakstiņu ar diviem cilvēkiem, un tad nu skatīsimies, kā mēs tiekam līdz tam balansam labām ne tikai šīm dzimumu kvotām, bet arī ļoti labiem kandidātiem un ļoti atbildīgiem portfeļiem, tai skaitā tiem reģioniem, kuri šobrīd augstajos amatos ir apdalīti. Runājot par spilgtiem cilvēkiem, Krišēns Kariņš pats jau nu, diezgan daudz runāja par viņu, ka viņš tāds ļoti, ļoti viņu respektē gan Eiropas Savienībā, gan Eiropas komisija, ka viņš tāds nu, spilgta persona, kuras zin, un viņš pat tur iet kaut kādu desmitnieku par tiem spilgtākiem politiķiem Eiropas mēroga. Kā jūs domājat, vai viņš varētu pēc 5 gadiem varbūt pretendēt uz kaut kādu augstāmatu Eiropas komisiju? Es domāju, ka Kariņa kungam tādas iespējas pavisam
Noteikti ir, un godīgi sakot, labi, ka jūs uzdodat jautājumu par 5 gadiem, jo būtu ļoti žēl, ka viņam tādu amatu kāds piedāvātu šobrīd. Man liekas, tas darbs ir tikko iesākts, un Latvijai ļoti ir vajadzīgs tieši tāds līders arī kombinācijā ar Egilu Levitu, ka abi divi viņi tiešām var ienest kaut kādas jaunas, modernas un ilgtspējīgas vēsmas Latvijas politikā, bet pavisam noteikti Kariņa kungs ar savu darbu enerģētikas jautājumos Eiropas parlamentā ir atzīts viens no ietekmīgākajiem tajā lielajā Eiropas parlamentā deputātu izvērtējumu topā, un arī tas, ka viņam uzticēja šo te darbu mēģināt atrast to kompromisu vadītāja skaitā no Eiropas Tautas partijas grupas lielākā, kas iegūs visvairāk balsu ietekmīgākā tātad partijas grupā, viņu vārdā vadīt šīs te sarunas par Eiropas komisijas nākamo prezidentu, nu tas arī ir ļoti labs apliecinājums tam, kā viņš spēja vadīt sarunas, ka viņam uzticās, ka viņš tomēr no visām tiešām 28 valstīm tika izvēlēts kā labākais šim te darbam, un protams, tas var spēlēt arī par labu viņa tālākai karjerai Eiropas līmenī, bet, nu, protams, tas arī jāskatās, kā nākamie 5 gadi attīstās, ko viņš paspēja vai nepaspēja izdarīt Latvijas politikā, un arī tai skaitā, cik skaļa un redzama Latvijas balss Eiropas politikas veidošanā būs. Manuprāt, kopš mums ir jaunā valdība, mums nav vairs tikai tā, ka ar Eiropas lietām tā īsti pat dziļo interesēs tikai ārlietu ministrs. Šobrīd ir lielāks uzstādījums arī tā skaitā no premjera pušī aktīvā iesaista Eiropas politikas lēmumu pieņemšanā. Un manuprāt, ja tas tā turpināsies, tad pavisam noteikti vairs nebūs tā, ka kur tā Latvija tagad, kas viņiem vispār pa Eiropu ko teikt, un kāpēc lai mēs dotu Latvijas kādam cilvēkam šo te lielo balsi, bez tā Eiropas komisāra Valda Dombrovskas arī, protams, Briselē un Eiropā tiek diezgan labi vērtēts. Tad, ja mēs turpinam šo te sistēmisko darbu, ka mums ir ko teikt par Eiropas lietām, ka mums ir savs pienesums Eiropas nākotnes un tagadnes veidošanai, tad, protams, tas ir papildus priekšnoteikums par labu kādā cilvēka, tai skaitā Kariņa, izvirzīšanai uz kādu no šiem tematiem. Tagad mums tiešām ir ko pateikt par Eiropu, jo mums tās divas augstākas amatpersonas, gan premjers Krišēns Kariņš, gan prezidents Egila Levits, viņi nāk no Eiropas, un par to arī runāja, ka tagad tas Eiropas virziens tagad tajā tandēm būs vairāk, bet par Latviju, teiksim tā, tie deputēti, Eiropas deputāti, kuri bija ievēlēti maijā, vai viņu balss būs sadzirdēts un vai viņi varēs kaut ko iegūt Latvijai tieši, lai mums te iekšā mūsu valstī kaut kas būtu labāk un kaut ko mēs iegūm no tās Eiropas? Es domāju, ka tas ir, protams, jautājums katram no šiem deputātiem, un mēs zinām, ka daļa no deputātu sastāva ir tāda, kas jau ilgi tur strādā, tā kā tur nav runa par to, ka viņiem ir jāorientējās gan fiziski tajās lielajās telpās, gan tīri satura darbā, kā vispār strādā Eiropas parlaments un tajos jautājumos, ar ko viņi konkrēti ir izvēlējušies strādāt, kurās grupās. Tā kā tas ir mūsu vēlētāju mediju darbs, ikdienā regulāri sekot līdz un prasīt šos te jautājumus, ar ko te jūs tur nodarboties, kas ir tas, ko jūs tagad esat padarījuši, kādi ir jūsu lēmumi lielajos jautājumos. Tā kā es domāju, ka tur ir diezgan lieli labi priekšnoteikumi, lai šie te Eiropas parlamenta deputāti, kas nu ir izvēlēti no mūsu puses, aktīvi strādātu gal galā, nu tiešām tajā daļā, kas ir tie pieredzējušie, tur jau vairāk vai mazāk mēs uzskatām, ka mēs varētu zināt, ka tur būs rezultāti un cilvēki turpinās būt līdzīgi aktīvi kā iepriekšējā sasaukumā, bet tajā jauno deputātu pusē jau Ivars Ieps no attīstībai pār Dacu Melbārdu no Nacionālās apvienības, mēs varam runāt par Nilu Ušakovu un Ameriku kungu, tad redzēsim, kā viņi šajā pavisam citā amploā uzvedīsies, ja? Tā kā tiešām tas ir jautājums, kas ir jāskatās vienkārši līdz, jo paredzēt, kā viņi tajā jaunajā vidē uzvedīsies un vai viņi
nepazudīs tajos 700 plus deputātu kopienā un vai viņi sapratīs, kur ir tas viņu, teiksim, jautājums, ar ko viņi gribētu to pievienotā vērtību Eiropai nest un var jau būt tikai kā balsojuma cilvēks un vienreiz, divreiz kaut ko tur pateikt tajā plenārsēdē. Tāds arī var būt Eiropas parlamenta darbs, bet var arī būt Eiropas parlamenta deputāts, kurš raksta ziņojumus, kurš tiešām iestājas un veido kaut kādu kopīgu Eiropas parlamenta attieksmi pret kaut kādu jautājumu un izstrādā kaut kādas detalizētas priekšlikumas likumdošanas iniciatīvām. Tā kā tur ir ļoti liela gradācija un tāpēc arī ir jāsako līdz, ko tas deputāts dar. Vai viņi varēs būt vienoti? Latvijas deputāti? Jā, jo viņa, nu viena tas ir saprotams, bet nezinu, vai tur mēs varam iedomāties, ka Ušakovs Ameriks un Dace Melbārds balsos par kaut kādu lietu, kura būs labi Latvijai un viņi abas puses sapratīs, ka tas ir labums Latvijai. Es domāju, ka mēs sagaidīsim, piemēram, Eiropas Savienības daudzgada budžeta balsojumu, tur varētu būt jautājumi, kur mūsu deputātiem vairāk vai mazāk sakrīt viedoklis. Jā. Nu, ja, piemēram, mēs runājam par kohēzijas fondiem vai, teiksim, lielākiem Eiropas Savienības investīcijām, turpinātām investīcijām valstīs, kuras nesasniedz to vidējo Eiropas Savienības līmeni, es domāju, ka tur būtu grūti atrast argumentus šiem deputātiem balsot pret. Bet tai pašā laikā, protams, ir virkni jautājumi, kur politiskām partijām būs citi skatījumi un šie deputāti, tai skaitā arī Latvijas deputāti, tikpat sadrumstalot kā Eiropas parlaments šobrīd, tur tās grupas ir diezgan daudz un katram tur būs noteikti kaut kādi savi argumenti par labu vienam vai otram jautājumam. Tā kā noteikti būs kādi jautājumi, kur pilnīgi visi balsos vienādi. Bet arī ļoti daudz vērtību jautājumi, kur būs visa gradācija. Katram savs darbiņš. Tieši tā. Paldies, mums jābeidz. Šodien pie mums studijā bija Eiropas lietas eksperte un domnīcas providus pētniece Dace Akola. Asociētā pētniece. Paldies, jums visu labu. Jūs klausījāties raidījumu Latvija Eiropas mājā. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Latvija Eiropas mājā saturu atbild SIA RNR LTD.